Latvijā šobrīd ir vairāk nekā 140 mazās hidroelektrostacijas. No vienas puses tās ražo zaļo enerģiju, bet no otras puses ir sava veida trombi upju ekosistēmas asinsritē, jo apdraud zivju populāciju. Kā situāciju raksturo Latvijas mazo hidroenerģētikas ražotāju asociācijas vadītāja vietnieks Kaspars Gailīts? Un kādi būtu risinājumi, kā mazināt mazo hidroelektrostaciju ietekmi uz zivju migrāciju? Mēs mazās hidroenerģētikas asociācijā jau esam visnotaļ pieraduši, ka mūs dēvē par trombiem un citādiem sešķermeņiem uz Latvijas upēm, bet te uzreiz jāatzīmē, ka tādā gadījumā mēs neesam tādi vienīgie. Latvijā ir apmēram 140 mazo hidroelektrostaciju, bet tādu kartē atzīmētu un konstatētu šķēršļu uz Latvijas mazajām upēm ir apmēram 1400, tas ir tieši 10 reizes vairāk. Nu lūk, un tad, ja mēs runājam par brīvu zivju migrāciju, tad tur ir, mūsuprāt, svarīgi vairāk aspekti. Viens ir tas aspekts, ko darīt ar šiem pārējiem šķēršļiem, lai tiešām panāktu, ka šīs upes tad ir brīvas ne tikai no mazajām hidroelektrostacijām, bet no visiem šķēršļiem, kas traucē zivīm migrēt. Un mūsu ieskatā mazā hidroenerģētika Latvijā tomēr dod savu pienesumu Latvijas kopējā enerģētikas bilancē, ražo tiešām zaļu enerģiju. Ja mēs raugamies no CO2 izmešu viedokļa, un, nu, protams, ir svarīgs, diemžēl jāsaka, bet laikos, kuros mēs dzīvojam, enerģētiskās drošības aspekts. Un enerģētiskā drošība ir, nu, principā, kas mums nedarbojas tagad ar elektrību. Praktiski viss mūsu sabiedrības infrastruktūra ir atkarīga no elektroenerģijas. Un mēs saskatām, ka mazās hidroelektrostacijas kopā ar citiem maziem enerģijas ražotājiem tādā, nu, kas mēs ceram nekad nepienāks, bet tāpēc mēs gatavojamies šeit, ko mēs saucam par X stundu, kad var sabrukt lielais valsts elektroenerģijas tīkls, un tad šādas te mazās ražošanas vietas iegūst ļoti lielu nozīmi, jo tās var būt kā mazas saliņas, kurās tad šī elektroenerģija būs pieejama. Varēs nodrošināt kādus, nu, principā valsts izdzīvošanai svarīgus pakalpojumus. Kas attiecās uz tātad atgriežoties pie zivju migrācijas, tur ir arī, mūsuprāt, jākonstatē tiešām tāds viennozīmīgs sabiedrības pieprasījums, ka sabiedrība vēlas tieši tāda veida zivju, tādu masveidīgu pamanām atgriešanos Latvijas upēs, kas ir tā saucamās ceļotāju zivis, ja citas sauc slašveidīgās zivis, kas pārsvarā ir laši un taimiņi, kas migrē no jūras uz upju augšļacēm. Jo gribētu arī apgāst to mītu, ka dēļ hidroelektrostacijām vai citiem aizsprostiem upēs nav zivju. Upēs zivs dzīvo, un arī šajā Krīgaļu-Dzirnavu ūdenskrātuvē dzīvo daudz zivju. Vienkārši tās ir zivis, kas nav migrējošās zivis. Bet tāpat šeit, nu, kā zivis, viņas dzīvo un cilvēki labprāt viņas te makšķerē.